ritmā stērpti vīri, ritmiska emocionāla mūzika. Brīdī, kad skatītāju priekšā parādās Latvijas Nacionālo bruņoto spēku orķestris, neviļus iztaisnojas muguras un svinīgs noskaņojums pārņem ikvienu. Orķestra priekšgalā pulkvežleitnants Dainis Vuškāns, mūziķis ar vērā ņemumu dienesta pakāpi un bagātu militāro pieredzi. Stalts, mērķtiecīgs, ar izcilu atmiņu un prasmi sarunāt un sarunāties. Kā Nacionālo bruņoto spēku galvenajam diriģentam, man ir jāmotivē, jāizrauj, jāiedvesmo personāls jaunu, radošu, augsti profesionālu mērķu sasniegšanā. Un ticiet, man armijā tas nav vienkārši, jo ir gan reglaments, ir dienas sadale, ir dažādi noteikumi, kas strukturē, reglamentē. Jā, arī ierobežo, saliek visus pa plauktiņiem, un tāpēc ļoti bieži šo radošo dzirkstelīti ir grūti piešķilt. Taču tāpēc neviens šo uzdevumu man nav atcēlis. Un mums ir daudz talantīgu mūziķu, kuri spēj vairāk nekā prasa viņu dienas pienākumi. Un tāpēc mans uzdevums ir no viņiem palūgt, kaut kā nomotivēt viņus izdarīt vairāk, labāk, profesionālāk. Militāra mūzika palīdz veidot tādu stingrību sevī. Jā, sevi ielikt tādos varētu pateikt rāmjos, jo maršs jau kā mūzika ir ļoti precīza. Tur ir ļoti skaidri nodefinēts frāze, pirmais teikums, otrais teikums, periods, trio. Ja? Un tieši tāpat arī militārā dienestā viss ir precīzi reglamentēts reglamentos. Un šeit ir ļoti, ļoti daudz paralēļu un līdzību, ko mēs varētu atrast. Un tāpēc militāra mūzika noteikti palīdz kļūt disciplinētākam, precīzākam, jā, arī spējīgākam, spēcīgākam. Laikam neesmu viegla personība, drīzāk smaga. Jā, neatkāpjos no saviem izvirzītajiem mērķiem, eju uz tiem. Ja esmu pieņēmis tādu lēmu, ka tas mums jāizdara, tad izdarīšu visu, lai šos mērķus sasniegtu. Pa šiem gadiem Nacionālo bruņoto spēku orķestri ir ierakstījuši 11 kompaktdiskus, 2 DVD diskus. Un visi tie gājuši cauri manām rokām kā producentam. Esmu darbojies arī kā diriģents. Esmu kārtojis autortiesības, rakstījis tekstus, meklējis fotogrāfijas gan arhīvos, gan tās vietas, kur labāk orķestris izskatītos, lai šie diski būtu krāsaināki, skaistāki, iedvesmojušāki. Tas arī vēl viens mans veikums šajos daudzajos gados šajā amatā. Laiks skrien ātri, tāpēc laika kategoriju es esmu mazlietiņi nolicis malā. Laiks ir ļoti būtisks, tāpēc es cenšos sevi tiksim, motivēt lieliem mērķiem, svarīgiem darbiem, neizšķīst kaut kādās detaļās un sīkumos.